So ek is gesit is Emil en dit is Vlogmas day 16. Woohoo! Ir diena. Tagad un pūkstens ir cik? 16:26. 4:26 un mēs tikko iznācām ārā no skolas. Jo man ir augsti. Kāpēc mēs iznācām tik vēl? Konsultācijas Ķīnijā. Ura! Mēs labi uzrakstījām. Jā! Emīlija labi uzrakstīja. Es dabūju 5. Es dabūju 9. Ok, un izsakot, mēs tikai braucam mājās. Labas divi! Fit check-inč, Connors, no Tenerifes, Beach, New Yorkers, Šalle, H&M's, Jaka, H&M's, Džempers, H&M's, tote bags, Venecija. Ir jā. Tātad, es neatceros no kurienes, bikses no Rimi, jaka no Krop, cepure no Harry Potter veikala, cimdi no nejaušas somiņa no Sarkandāgavās. Urā! Tikāds kaļš sponsorā. Es jau šito pārtaisīšu māsāpēc, ka man ir šitie šitās matas šīs un viņas traucē. Es jau šitāsīšu pizītes. Kaut kā tā. Ir pusē 11 un es gribu gulēt, bet man nav samontēts video, man vēl pat nav pielikt subtitri, un es ļoti gribu gulēt. Un tikai tas video man ir jāizliek līdz 12:00, un ir palikusi 1,5 stundu, kas ir reāli maz, ļoti maz. Jūs nespēsiet noticēt, bet es ieliku to video. Bet pūkstens ir viens. Visi jau guļu. Bet es ieliku video. Re, kur ir video? Busy day in my life. Ir izdarīts. Jeju.